Studijā Mārija Ansone. Kruspunktā šodien diskutēsim par Stambulas konvenciju. Pēc nesenajiem traģiskajiem notikumiem Jēkabpilī, pēc kuriem publiski atklājās arī citi vardarbības gadījumi, kam nesekoja pienācīga tiesību sargājošo iestāžu rīcība, atkal atsākās diskusija par to, vai Latvijai jāpievienojas šai konvencijai, kas paredz novērst un apkarot vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē. Uz sarunu esam aicinājuši juristus. Mūsu studijā ir Tieslietu ministrijas parlamentārā sekretāre Lauma Paegļkalna. Labdien! Labdien! Satversmes tiesas tiesnesis Jānis Nēmanis. Labdien! Labdien! Saimes deputāts un bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs Gunārs Kūtris. Labdien! Labdien! Un asociācijas ģimene valdes loceklis Kaspars Herbsts. Labdien! Labdien! Vispirms par Satversmes tiesas spriedumu. Pirms diviem gadiem jau bija izsniegts atzinums par konvencijas atsevišķu punktu atbilstības Satversmē. Tur problēmu nav. Konvencijas Satversmē atbilst, tajā skaitā par 110. pantu, kur ir runa par laulības kā savienības starp vīrieti un sievieti aizsardzību un ievaddaļā minēto identitāti. Jūs varētu īsi izskaidrot, kāpēc tas atbilst Satversmē un ka ģimene šai izpratnē apdraudāt nav pēc Satversmes tiesas ieskatiem. Jā, labprāt. Tā tad... Tieši apmēram pirms diviem gadiem Satversmes tiesa taisīja spriedumu jautājumā par to, vai Stambulas konvencijas atsevišķas normas, es vēlreiz uzsveru ne visa konvencija, jo tur ir ļoti daudz pantu, bet atsevišķas normas vai atbilst atsevišķiem Satversmes pantiem. Un Satversmes tiesā vērsās Saeimas deputāti, 21 Saeimas deputāts, lūdzot pārbaudīt pēc būtības tos argumentus, kāda līdz tam bija izskanējuši pret šīs konvencijas ratifikāciju, ka konvencijas jēdziens dzimte, konvencijas atsevišķi pienākumi apdraud Latvijas konstitucionālo identitāti, laulību ģimeni, uzspiež izglītības iestādēs, popularizēt, es teiktu, transvestītu izpausmes un tam līdzīgi. Un šo pieteikumu iesniedz tie politiskie spēki, kuri ir par šīs konvencijas ratifikāciju, tādā veidā pārbaudot, iegūstot vēl vienu papildus apstiprinājumu vai noliegumu savai pozīcijai, vai šī konvencija tiešām ir pretrunā ar Satversmi. To likums pieļauj tātad. Un Satversmes tiesa sniedza savu atbildi, ka pirmkārt konvencijas jēdziens dzimte ir iekļauts tikai tamdēļ, lai novērstu vardarbību pret sievietēm, un ar šo jēdzienu nav paredzēts aizstāt jēdziens vīrietis un sieviete ar kādām citiem jēdzieniem. Konvencijas dalību valstīm uzliktie pienākumi attiecas vienīgi uz jautājumiem par vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenē un neko vairāk. Konvencijas saturs neapšauba un nav, nav izvērtējums faktiski pret to, vai tas apdraud vai neapdraud kristīgās vērtības, jo kristīgās vērtības ir būtībā Satversmē norāda tikai piederība Eiropas civilizācijai un nevis atsevišķa tiesība norma. Tālāk par to, vai konvencijas normas liek vai uzspiež tagad cilvēkam mainīt savus uzskatus par to, kas ir pieņemama vai nepieņemama. Nē, tātad norādīts, ka konvencijas mērķis ir mazināt sabiedrības toleranci pret vardarbību un tas, ka tiek piedāvāta informācija par to, ka attiekties pret vardarbīgi pret sievieti ir nepieņemami un nav atbalstāmi, ka šāda informācijas piedāvāšana nenozīmē, ka tas uzspiest kādus citus uzskatus no valsts puses. Un tas, un jo īpaši uzsvērts, ka konvencijas regulējums neuzspiež kādu īpašu laulības vai ģimenes formu pieņemšanu vai ieviešanu. Un visbeidzot, tā tad attiecībā par izglītību,
tiesībām uz izglītību Satversmes tiesa arī norādīja, ka Stambulas konvencijas atsevišķa norma, 14. pāns, pats par sevi nevienam neierobežot tiesības uz izglītību, jo pats par sevi šo jautājumu neskar. Tās īsumā tādas atziņas, jā, varbūt ir konkrētāk, mm-hmm. mēs varam par katru skatīties atsevišķi. Jā, es tomēr gribēju vaicāt, tā kā šeit runa bija par atsevišķu pantu apstrīdēšanu, jautājums Kūtra kungam, vai vispār šobrīd ir aktuāls kopumā visas konvencijas atbilstības satversmē, vai šobrīd šādā kontekstā šis jautājums vairs tajā skaitā saimā netiek skatīts, jo diskusija bija, varbūt vēl kāda būs, bet par atbilstību mūsu pamatlikumam šobrīd ir vēl runa vai vairs par to nerunā kopš Satversmes tiesas atzinuma? Es domāju, ka šobrīd aizvien tiek tur runāts arī par šo atbilstību kopumā, atbilstību Satversmei. Jums pašam ir šaubas par to? Jā, man ir šaubas par to, tāpēc, ka pirmkārt jau dīvaini tad, kad konkrētās normatīva akta konvencijas tekstu apstrīd kā neatbilstošu Satversmei, tā tie deputāti apstrīdēja, tie deputāti, kuri paši gribēja virzīt ratifikāciju. Nu, tas bija pamatots ar to, lai gūtu skaidrību. Nu jā, tad bet, ļoti, pat parlamentā reizēm iesmēja, kad uz tribīni iet runāt pret cilvēks, kas ir pār vai otrādi. Proti, nevienmēr viņš sniedz visus argumentus, ja uzdod jautājumus tādā formā, kas viņu vairāk interesē. Aizskar tos pantus, kurus vairāk interesē. Es, protams, arī skatījos Satversmes tiesas spriedumā pieaicinātās personas. Tur laikam viens tikai bija tāds, kas pārstāvēja pretējo viedokli, pārējie visi bija ok, visi kārtībā, bet būtiskākais ir kas? Satversmes tiesa var vērtēt normas atbilstību augstāka spēka normai, bet Satversmes tiesa nevērtē ideoloģiju, kas ir iestrādāta jēdzienos, jeb kāda politika tiek mēģināt, kāda politika mēģina īstenot ar vienu vai otru dokumentu. Un ja mēs paskatāmies pie šīs Stambulas konvencijas izstrādes, kas piedalījās, jā, protams, tur bija mūsu ģimenes ministrijas pārstāvis, reizēm divas reizes piedalījās darba grupā tieslietu ministrijas pārstāvis viens, bet lielāko tiesu novērotāji bija no tādām starptautiskām nevalstiskajām organizācijām, kuras pēc būtības neaizstāv ģimenes vērtības. Viņi vairāk runā tieši par ļoti tendētu virzienu. Līdz ar to, es teiktu, ka šajā konvencijā lasot tekstuāli, liekas, ka viss katram izlasot teikumu, viss ir, liekas, nav ko pārmest. Nav ko pārmest, visam varētu piekrist. Tajā pašā laikā konvencijas iedzīvināšana ar šo kontroli no speciālās uzraudzības institūcijas. Šī institūcija prasīs Latvijai atskaitīties un teiks tā, kā jūs esat nodrošinājuši, ka šis genderisms jeb dzimuma identitāte tiek ievērota arī sociālajās attiecībās. Proti, valstī ir jāpieņem, ja cilvēks šobrīd uzskata, ka viņš grib būt cita dzimuma, viņam identitāte ir cita, tad attieksmē pret šo cilvēku ir jābūt valstī tāda, kā viņš grib. 14. pāns izglītības sistēma. Proti ir pienākums tiesām, neskatoties uz izglītības iestādēm, arī ārpus tradicionālās izglītības sporta klubos un tā tālāk, neskatoties uz vecāku interesi, ka viņi grib bērnus audzināt vai kristietības, vai kādās citās tradīcijās, un apvienoto nāciju vispārējā cilvēktiesību deklarācijas, ka vecākiem ir tiesības izvēlēties, kā audzināt. Šīs konvencijas 14. pāns saka, nē, ka skolām ir jāveido tāda dzimumu, jāizskaidro dzimumu loma, kas nav padarīta par stereotipiem. Proti, šī ideoloģija, kas iekšā ir iestrādāta, tā paredz, ka dzimumam, es atrāmies, cilvēkam, kad piedzimst pēc būtības nav, cilvēkam, kad piedzimst nav šī bioloģiskā vīrietis vai sieviete. Šo Jūs dzimumu, to izlasījāt šajā šo dokumentā? Viņam veido, es atrāmies, šo dzimumu viņam sabiedrība. Veido sociālā identitāte. Tāpēc tiek ievies šajā konvencijā, ir atrunāts, ka šajā konvencijā šis jēdziens, gender, ja, gender, ka tam ir šis skaidrojums. Sociālā identitāte. Un tur jūs redzat pretrunas ar mūsu satversmi?
Es teiktu tā, es nepaļaujos tikai uz savu viedokli. Es rūpīgi izlasīju 18. Gadā bija Ordo Juris Polijā dislocēts Tiesību kultūras institūts, kurš ir devis vērtējumu par šo konvenciju saistībā tieši ar Latvijas satversmi. Un tur ir ierakstīts, ka pēc būtības ieviešot šo konvenciju var tikt prasīts, lai Latvija atzīst viendzimumu laulības. Jā, tajās valstīs, kur šī konvencija ir ratificēta, nav šādu gadījumu, ja tām divām valstī vēl neatzīst, ka tur nav obligātā prasība, netiek it kā nekas prasīts. Bet teorētiski šīs idejas, kas iestrādāts, tās dod tiesību to prasīt. Dot tiesības prasīt, lai Latvijas izglītības sistēmā bērniem mācītu, nezinu, no kuras klases, ka visi cilvēki nedalās dzimumos, bet tā kā viņi vēlētos būt kādā dzimumā. Proti, ir šīs riskantās vietas. Bet mans uzstādījums no paša sākuma bija tāds, ja ir konvencija, kas šķeļ sabiedrību, Turcija izstājās no konvencijas pirmā parakstīja, bet pirmā arī izstājās, ja ir konvencija starptautiskas dokuments, kas šķeļ sabiedrību, vai mums vajag visu laiku šķelties un dalīties, strīdēties par konvenciju, vai drīzāk iestrādāt likumā normas, to, ko mēs redzam konvencijā, kas ir saprātīgs, ieliekam mūsu likuma normās. 14. Gadā iesādāja civilu procesu likumā šo aizsardzības pasākumus. Cepuri nost, ir šie aizsardzības pasākumi. Vai, ja mums krimināla likumā nebūtu kāda atbildība paredzēta par tiem pantiem, kas ir, jā, mums nav īpaši uz piespiedu laulību nav iekšā paredzēta Latvijā krimināla atbildība par piespiedu laulību. Ok, ja vajag, ieliekam iekšā. Jautājums par izpildi. Latvijā, manuprāt, vienīgais no konvencijas punktiem, kas nav izpildīts, tā ir šī prasība par koordinējošo oficiālo iestādi, kas atbild par vardarbības apkarošanas politikas un pasākumu saskaņošanu, īstenošanu, uzraudzību un novērtēšanu. Šādas institūcijas, manuprāt, nav. Atbalsta centri ir. Bet tās nav. Tā kā izveidojam, viss kārtībā. Jā, es mēģināšu tā secīgi vispirms par šo ideoloģiju. Tika minēts, ka satversmes tiesa nevērtē ideoloģiju, ka tur iespējams ir ieslēpta ideoloģija, kur vēlāk varēs, nu, kaut vai šo pantu, kas nosaka Latvijas, tas nav pants, bet preambulā teikto par Latvijas identitāti, tur ir vairākas lietas uzskaitītas, ne tikai kristīgā vērtība. Tā var būt, ka konvencijas ideoloģija stāv pāri satversmes preambulā noteiktajai Latvijas identitātei. Nu, pirmkārt jāsaka, ka satversmes tiesa atzina, ka konvencijai vai šis lietotais jēdziens dzimte, kas tiek lietots, ka konvencijas būtībā vienīgā ideoloģija ir aizsargāt sievietes pret vardarbību un novērst vardarbību ģimenē. Tā ir vienīgā konvencijas ideoloģija. Tas jo nav, katram tiesību aktam, vai tas ir parlamenta pieņemts likums vai starptautisks līgums, ir sava ideoloģija. Mūsu civilu likumam, augu aizsardzības likumam vai personas datu aizsardzības likumam ir sava ideoloģija apakšā. Mērķis, ko mēs vēlamies ar šo tiesību regulējumu sasniegt. Un šīs konvencijas ideoloģija ir novērst vardarbību pret sievietēm un vardarbību ģimenēs. Tā ir tā konvencijas ideoloģija. Es piekrītu, ka mērķis šai konvencijai, publiskotais mērķis, tāds ir. Tad kāpēc tur iekšā ir iepirinātas dažas lietas, kāpēc ir iestrādātas dažas lietas? Ja, piemēram, tajā pašā starptautiskās krimināltiesas jeb Romas statūtos, tur arī ir starptautiskais dokuments, kur lietots vārds gender. Un šī jēdziena skaidrojumam tur ir ļoti precīzi pateikts. Tas tiek lietots klasiskajā izpratnē kā sinonīms bioloģiskajam dzimumam. Gender attiecas uz diviem dzimumiem – vīrieti un sievieti. Savukārt Stambulas konvencijā, pirmajā pantā, kur ir dots, es atvienojos, trešajā pantā, kur dots šis skaidrojums, tur šis skaidrojums tiek skaidrots, ka tas ir neatkarīgi no bioloģiskā dzimumā. Ar terminu dzimums tiek saprastas sociālās lomas, uzvedība, nodarbošanās un īpašības, ko konkrēta sabiedrība uzskata par atbilstošām sievietēm un vīriešiem. Tas ir pieņēmums, kas ir jādara sievietei un vīrietim. Tā te ir rakstīts. Ne tikai nodarbošanās. Es drīkstētu papildināt. Jā, es labprāt iesaistītu sarunā arī pārējos. Jā, nu pati patiesībā konvencija
skaidro šo jēdzienu, arī paskaidrojušā rakstā, es jums atļaušos nocitēt, ir norādīts, ka dzimtas jēdziens, ņemot vērā to, ka pastāv divi dzimumi, tātad vīrieši un sievieši, tiek izmantots, lai paskaidrot, ka pastāv arī sociāli radītas lomas, un mēs tieši runājam par šiem te uzvedības vai lomu radītajiem stereotipiem. Nu, piemēram, es jums to piedāvāšu piemēru, lai saprastu labāk, kā tas darbojas. Tātad, ja, teiksim, ģimenē ir uzskats, ka sievietē ir jācep mājās kotletes, nevis jāstrādā par parlamentāro sekretāri, tad tas var radīt kaut kādus vardarbības riskus konkrētajās ģimenēs, kurā ir ļoti stereotipizēti nodalītas sievietes lomas un sievieti pārkāpjot kaut kādus vai radot kaut kādas citas intereses vai darbības, kas ir pretēji, nu, tad šim kaut kādām tradicionālajām pieņemtajām stereotipizētajām lomām var tātad kļūt par vardarbības supuri. Un būtiski ir arī paturēt prātā, ka konvencijas nosaukums ir, atkal nocitēšu, par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu. Tātad visi jēdzieni, visi instrumenti, visi mehānismi, kas ir paredzēti konvencijā, ir jāplūko tieši konvencijas gaismā. Mēs mēģinām iedot tai ideoloģiju, kāda tur nav. Vēl es gribēju atzīmēt būtisku niansi, ka arī Ukraina ir ratificējusi šo konvenciju un veicot izpēti, mēs arī konstatējam, ka ļoti līdzīgi argumenti, kāda ir Ukrainā, Azerbaidžānā, Armēnijā, tad visās šajās valstīs, kurā tad šis Kremļa narratīvs tomēr tiek ļoti skaļi pausts, ir ļoti līdzīgi ideologizēta šīta konvencija, tai piešķirot tādu nokrāsu, kādu patiesībā tai nav nedomāta, neparedzēta. Es arī neesmu dzirdējis, ka šita Grevio kaut kādā veidā uzspiestu kaut kādu noteiktu veidu izglītības saturu vai noteikti veidu kaut kādu domāšanu. Manuprāt, arī satversmes tiesa šos satversmības riskus ir vērtējis, un tieši šos te strīdīgos vai tos sabiedrībā visvairāk diskutētos aspektus ir izgaismojusi. Es arī aicinātu tiešām katru izlasīt šo Stambulas konvenciju. Es nevaru piekrist, ka tā šķeļ. Mums drīzāk vienkārši ir jāsaprot, kam ir izdevīgi, lai mēs tā kā nebūtu pievienojušies šo demokrātisko valstu saimē, jo tad Eiropa, par kuras padomas prezidējošo valsti mēs šobrīd esam kļuvuši, mēs pievienotos tieši šai saimē, nevis nu, tam austrumu blokam, teiksim, kurā tas tiek arī ideoloģizēts apzināti. Herbs kungs. Jā, es vēlējos nedaudz oponēt, pievienoties arī kolēģim Kūtra kungam. Es uzskatu, piekrītu arī, ka šī konvencija ir savā ziņā manipulatīva. Ja? Šeit kolēģi atsaucās uz konvencijas nosaukumu, ka viss mums ir skaidrs izlasot nosaukumu, ka tā ir konvencija par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu. Bet jautājums, vai konvencija definē skaidri un nepārprotam, kas ir sieviete? Šodien juristu vārdā mums ir svaigs raksts, ko ir sarakstījis Zvērinās advokāts Sandis Bērtaitis ar nosaukumu Džendera problēma un sievietes izpratne Stambulas konvencijā, kur viņš argumentē tieši pretējo, ka Stambulas konvencijas izpratnē sieviete ir konkrētā kultūras kontekstā sociāli konstruēta dzimumloma un ka Stambulas konvencija nedod galīgu sievietes definējumu. Bet ka un tālāk, ar ko tas ir pamatots īsti? Tieši, jā, es tas paskaidrošu. Mm-hmm. Konvencija neizmanto bioloģiskās pazīmes, lai definētu sievieti. Līdz ar to pamatoti varētu teikt, ka bioloģiskiem faktoriem nav primāras nozīmes, lai konstatētu personas atbilstību sievietes statusam. Jā, mēs runājam par personas atbilstību sievietes statusam, mēs nerunājam par sievieti klasiskā izpratnē. Un tas izriet, mums būtu uzmanīgi jāskatās uz konvencijas tekstu. Oficiālais teksts ir angļu un franču valodā. Tas nozīmē, ka, ja mēs ratificējam šo konvenciju, tad nebūs tā, ka mums būs saistošs kaut kāds mūsu pašu tulkojums. Mums būs saistošs teksts oficiālajā valodā. Oficiālajā valodā konvencija lieto jēdzienu gender. Angļu valodā ir divi jēdzieni. Tiksim, bioloģiskais dzimums tiek apzīmēts ar jēdzienu seks. Jēdziens seks konvencijā tiek lietots vienā pantā, kur ir uzskaitīti šie diskriminācijas aizlieguma pazīmes. Tātad bioloģiskais dzimums ir kā viena no diskriminācijas aizlieguma pazīmēm, bet nosakot to, vai konkrētā persona ir sieviete vai vīrietis, mēs neņemam vērā bioloģiskās pazīmes. To konvencija nepasaka, jā, un tas izriet no šiem te pretrunīgajiem jēdzieniem, un nu,
Nevelti tautā saka, nav dūma bez uguns. Jā. Kādēļ ir tik liela un pretrunīga diskusija ne tikai starp parastiem cilvēkiem, bet tieši starp juristiem, starp tiesību speciālistiem, jā, kad šī te konvencija nes tādus ideoloģiski uzlādētus jēdzienus, kas var nākotnē un jau arī tuvā nākotnē interpretēti atšķirīgi no tā, ko mēs uzskatām, ka mēs šobrīd ratificējam. Un pēc tam... Jā, es gribēju tomēr precizēt. Bioloģiskās pazīmes ir, protams, tas ir tas, kas raksturo cilvēku dzimumu bioloģiski veidot. Tas, par ko runā konvencija, ir tas, ka šī sociālā loma, kur ir kaut kādā sabiedrībā vai sabiedrības daļā nepieņemama, ko sieviete veic vai pildi vai vēlētos veikt, var būt vardarbības cēlonis. Un es domāju, ka Turcītai ziņā arī ietilps šo valstu saimē, kur kāreiz ir šie ļoti augstie riski, daļai, es nesaku visām, bet daļai sieviešu tieši šo te sabiedrības stereotipu dēļ, un tas var būt vardarbības iemesls attiecībā pret konkrētu sievieti, kura nepilda šo te sociālo lomu, un tieši tādā kontekstā šī sociālā loma vai sociālais dzimums ir jāplūko un nevajag tai piešķirt kaut kādu citu nokrāsu, jo šis ir tātad konvencijas tvērums, lai izskaidrotu, kāpēc var būt arī vardarbības cēloņi pret noteikta veida, tiksim, vai nu pienākumu pildošu vai kaut kādu, nezinu, vēlmi iegūt izglītību, ja? Tad tur būtu daudz, un tad tie var būt gan no vīra, gan no tēva, gan no tuviem cilvēkiem, kas tātad tā iemesla dēļ var vērst vardarbību. Jā, vairāk faktori. Vairāk repliks ir piezīmes. Pirmā piezīme, es ļoti lūgtu kolēģus, tad, kad nav citu argumentu pieminēt, ka tas ir atgādina austrumu vai rietumu krasta viedokli. Tas ir mēģinājums... Tas ir mēģinājums ideoloģizēt vai politizēt kaut kā, vienalga kuru tēmu. Juristiem ir jāstrīdās par lietas būtību, nevis jāpasaka, ka tavs viedoklis atbilst tur diktatora vai nediktatora viedoklim. Tiesības uz viedokli katram tomēr ir un ar valstī, ja Latvijas sabiedrībā šīs domas dalās, un ja Latvijas sabiedrībai būtu jābūt referendumam par šo konvenciju, es nezinu, par ko būtu vairāk nobalsojuši Latvijas iedzīvotāji. Otra lietiņa par Ukrainu. Ukraina ratificēja, bet ar atrunu. Atrunu tādu pašu, kādu izteica arī Polija un Lietuva savulaik, un kā eksperti saka, mēs nezinām, kāda šai atrunai. Atruna ir par to, ka šo konvenciju izpratīs un piemēros atbilstoši attiecīgās valsts konstitūcijai. Un šī atruna pēc būtības ir šobrīd bez tāda juridiskā spēka, jo pati konvencija atļauj izdarīt atrunas tikai par pēc būtības krimināla atbildības pantiem, kas mums Latvijā visi jau atbildība ir. Kāpēc konvencija neatļauj valstī brīvāk izturēties un pateikt, ka mēs īstenojam to un punktu, bet šajos punktos mēs, piemēram, ieturam savas tradīcijas. Tāpēc šajā gadījumā es teiktu, ka nav tik vienkārši, un vēl trešajā piezīmīte ir tā, jā, mēs runājam par to, vai šī vardarbība varētu būt pret sievieti, tāpēc, ka tas ir stereotipiskā loma, kādu stereotipiskais uzskats par to, kādu lomu sievieti ieņem sadzīvē, pieņemsim, vai dzīvē. Kāpēc viss cauri sākumā runājot par sociālo identitāti un sociālo dzimumu, šajā vienā vietā pēkšņi pāriet uz bioloģisko sievieti, turpat 4. Pantā, ja nemaldos, un 12. Pantā ir uzsvērts, redziet, un vīriešiem īpaši jāskatās, lai šī attieksme būtu savādāka. Tur jau pastāv bioloģiskais pēkšņi dzimums. Tad vairs sociālais ne. Nemeņkungs, runājot par šaubām, ka varbūt tulkojumā ir mazliet pazudušas nianses un ka tur ir īstenībā ieslēpts arī kaut kāda bīstamība iziet ārpus šim te sociālās lomas jautājumam, kas varētu jau, kur mēs interpretējam kā sociālo lomu, kur īstenībā ir runa par bioloģisko dzimumu. Vai Satversmes tiesa, skatoties šo konvenciju, šādas nianses ņem vērā? Protams, tas bija arī viens no argumentiem, kas tika nodots Satversmes tiesas pārbaudei, un Satversmes tiesa tiešā tekstā spriedumā arī norādīja, ka šo jēdzienu nav paredzēts aizstāt jēdziens vīrietis un sieviete. Nu, tikko mēs dzirdējām, ka faktiski arī pats jēdziens sieviete nesot skaidrs, bet, nu, ja es lasu šīs konvencijas preambulu, un pārējo, nu, ar jēdzienas termins sieviete attiec uz meitenēm, kas nav sasnieguši 18 gadu vecumu. Sievietes un meitenes bieži tiek pakautas tādām
nopietniem vardarbības veidiem, kā vardarbība ģimenē, seksuāla uzmākšanās, izvarošana, dzimumu orgānu kropļošana un kādā kontekstā tas tālāk tiek rakstīts, kas ir saprasts ar sievietes dzimumu orgāniem. Man nav šaubu, ka ir runa par sievieti, nevis par kādu citu sociālo lomu vai tam līdzīgi. Es nezinu, man grūtāk komentēt. Es varu tikai kā jurists lasīt šo tekstu. Protams, ir taisnība kolēģim, kurš saka, ka cik juristi tik viedokļu, bet tam dēļ arī ir satversmes tiesa, konstitucionālā tiesa, kura var pārbaudīt šos argumentus, vai tie atbilst vai neatbilst satversmei. Nu, patiesībā jau šajā sarunā neiet runa, un mēs nediskutējam varbūt tik daudz par to juridisko ietvaru, bet par politisko. Nu, cik daudz Latvijā, vai kāda ir Latvijas sabiedrības daļa vai politiskie spēki, ko tie pārstāv, kas vēlas šādas konvencijas pieņemšanu. Un tad ir sabiedrības daļa, kas nevēlas. Nu, ar kaut kādiem noteiktiem apsvērumiem. Nu, nevēlamies vienkārši. Mums šķiet, ka tā ir iekšēja ģimenes problēma, un šeit valstī vispār nav jāiejaucas, piemēram. Nu, tāds arguments arī skan. Nu, ja, teiksim, ir sabiedrības lielākā daļa par šādu pozīciju, nu tad valsts tas virziens iet tajā uz to pusi. Es arī gribētu teikt, ka tomēr mums kā valstī ir jādara viss iespējamais, lai vardarbība izskaust. Ja? Un manuprāt, šis pēdējais gadījums parāda, ka tie mehānismi mums iespējams nav vēl pietiekami. Un te es nerunāju tikai par valsts atbildību vai par valsts lomu vardarbības novēršanā, bet par sabiedrības izpratni. Un mums ir jāsāk skaidrot vai ieraudzīt to vardarbību un netolerēt vardarbību jau no mazotnes. Ja? Mēs nevis aizveram kāpņu telpas durvis, ja mēs dzirdam, ka kādā blakus dzīvoklī kliedz, vai izliekamies, ka mēs neredzam, ka kolēģim ir iespējams kāds zilums paklūpot, bet mēs par to signalizējam. Un arī tas ir šis konvencijas ietvars. Ja? Tad tas iedod arī vēl papildu mehānismu, krīžu centrus, palīdzības palīdzības. Protams, ka mēs to varam darīt arī nacionālā regulējumā. Bet ja mums ir vēl viens instruments, kas mums var palīdzēt arī mazināt šo nesodāmības sajūtu tiem, kas izrāda sev to, nezinu, mačo varēšanu un pierāda tādā veidā savu vīrišķību, ja? tad man liekas, ka tas ir jēdzīgi sabiedrībai skaidrot un ieraudzīt to, ka tas ir palīdzošs instruments, nevis pretēji. Harps kungs, jūs minējāt iespēju, ka Stambulas konvencijā tur ir ieslēpta tā, laikam, bumba ar laika degli, kas var vēlāk izvērsties arī nu, kaut kādās normās, kas mūsu sabiedrībai nav pieņemamas. Vai kaut kas, kas ir citās valstīs, jo šī konvencija darbojas citās valstīs jau daudzus gadus, vai ir kaut kādi... Nu, kaut kādas tendences redzamas, ka šī uzraugošā institūcija liek darīt to, ko mēs negribētu? Esmu dzirdējis piemērs, klausījos tādu ekspertu diskusiju par šo jautājumu, kur piemēram, kā piemērs tika minēts Norvēģija, jā, konkrēts piemērs no dzīves, kur bērnu dārzā paredzēta bērniem ballīte, kur ir paredzēts, ka puiši pārģērbsies par supervaroņiem, bet meitenes pārģērbsies par princesēm. Un šī ballīte tiek atcelta, jo viņa neatbilst šiem te dzimumu līdztiesības principiem, kas ir paredzēts Stambulas konvencijā. Nu, mēs redzam, ka mēs varam nonākt līdz tādam, zinām, kaut kur absurdam, es teiktu, ja, kad šīs te dzimumu līdztiesības, kas jau pārvērst par tādu dzimumu vienādību, ja, ka mēs nu, tiešām aiz politkorektumu mēs nonākam tiešām absurdās. Un es šobrīd redzu, ka vienīgais tāds arguments, kāpēc šo konvenciju vajadzētu ratificēt, ir tas, ka tas ir politkorekti. Ja, jo, protams, kurš tad grib, vai tad kāds no mums šeit studijā ir pret to, ka vajag aizsargāt sievietes pret vardarbību. Ja, un ir ļoti, ļoti politi nekorekti iestāties pret šo konvenciju un izteikt savus argumentus, bet es domāju, ka tas ir tāds jautājums par mūsu sabiedrības, arī par mūsu valsts tādu briedumu. Ja, vai mēs akli skrienam pakaļ, ratificējam visu tikai tāpēc, ka visi tā dara, vai mēs esam pietiekami nobrieduši, lai mēs spējam izvērtēt to, kas ir labs, to paņemt un tās sēnalas atmest. Ja, un ja mēs to nevaram izdarīt ratificējot šo konvenciju, tad mums viņu nevajag ratificēt tikai tāpēc, ka mums kāds pārmetīs, ka tas nav politkorekti. Ja. Bet nu, jūs pieminējāt lietu, kas jūsprāt ir, kur ir pārspīlēta dzimumu līdztiesība, bet dzimumu līdztiesība kā tāda, cik tālu tad tā drīkstiet, cik tālu tā ir pieņemama? Nu.
Nu, es domāju, tas ir jautājums par mūsu kultūru, jā, par mūsu vērtībām. Es lasīju arī, piemēram, jūs minējāt, ka kolēģi minēja, ka nav dzirdēts, ka šī te uzraugošā institūcija būtu kaut kā īpaši norādījusi valstīm, ka kaut kas ir jādara. Un, es lasīju, piemēram, šī te Grēvio atskaiti par Poliju. Jā, tur ir vērienīgs dokuments, vairāk 10 lapuses, kur ir analizēts, kā tad Polija pilda šo te konvenciju. Un mums šobrīd tiek apgalvots, ka te ir runa par sieviešu aizsardzību. Tur es lasu, vismaz 8 vietās es saskaitīju, parādās jēdziens LBTI sievietes. Es pat nezinu, kas tas ir. LBTI sievietes un LGBTI cilvēki. Jā, parādās šādi jauni kaut kādi jēdzieni. Tur te mēs runājam, tad ir cilvēki, kas pieskaidrs sev pie šīs LGBTI, bet šī jēdziena visu laiku mainās. Jā, tagad mums ir kaut kādas LGBTI sievietes. Bet nu labi, nu šajā gadījumā jūs nesaprotat vienkārši par šī te ziņojuma jēgu vai apzīmējums, bet es tomēr vaicāju, nu te ir arī šie pieminētie. Es saprotu, vienkārši es gribu teikt, kad jau šobrīd ir redzams, kad nu, vai mēs tiešām kā valsts, kā sabiedrība esam tik infantīli un tik bērnišķi, ka mums ir noteikti vajadzīga kaut kāda ārēja institūcija, kas mums ar lielu kaulēnu pirkstu rādīs, kas mums jādara. Bet vai tad, mēs tiešām nevaram paši aizsargāt mūsu sievietes, ja? Un šī te diskusija sabiedrībā ir, un nav šaubu, ka ir politiskā griba to darīt, vai mums atkal vajag kaut kādu atdot daļu savas suverenātas vēl vienam uzraugošam institūtam. Ja? Es tā kā uzskatu, ka nē. Bet, nu labi, tur bija jautājums par to, cik tālu var iet vienlīdzība vīriešu un sieviešu un arī stereotipi, kas ir pieminēti. Vai ir kaut kādi stereotipi, kas būtu jāsaglabā, lai tas būtu atbilstoši mūsu kultūrai? Nu, es domāju, ja runājam par šiem te stereotipiem, tad nu, tādi dzirdētākie ir, jā, sit tā tad mīl, jā, nu, un tam līdzīgi. Un jautājums, vai tiešām mūsu sabiedrībā ir šādi stereotipi? Es nezinu, es varbūt nepareizās aprindās apgrozos, bet es tādus neesmu dzirdējis. Es tieši pretēji dzirdējis un redzu apkārt esošo cilvēku viedokli, kad vīrietis, kurš ir varmāka, ja, kur atklājas, ka viņš ir iesicis sievietē, pret viņu attieksmi kardināli mainās. Ja, kad viņš nu, faktiski kļūst par tādu izstumto savā ziņā. Es nezinu, kuras ir tās sabiedrības grupas, kur... 2000 uztur līdzekļu nemaksātāji diezgan labi parāda to mūsu ģimeņu. Nu, ir dažādi jautājumi, uztur līdzekļu vardarbību. Nerunāsim tikai kopā, jā, bet es tomēr vaicāju par stereotipiem. Tad jums šķiet, ka nav mums sabiedrībā stereotipu par to, kāda ir jābūt sievietei un kādam ir jābūt vīrietim. Un nav vardarbība redzēta, kas balstās šādos stereotipos. Es domāju, tas ir jautājums par sabiedrības izglītotību. Mums ir jārūpējās, lai mūsu cilvēki ir izglītoti, ja, un es domāju, ka cilvēkam, kas ir izglītots, viņam, nu mums nav, mēs neesam kaut kāda, nezinu, patriarchāla aizvēsturiska sabiedrība, kur ir kaut kādi šie, te, nezinu, poligāmi, kur ir nezinu, pieņemts nomētāt sievieti ar akmeņiem, jo viņi tiek pieķerti laulības pārkāpšanā vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, mums tā nav. Jā, protams, mums ir, es uzskatu, ka mums ir primāri jāstrādā pie sabiedrības izglītotības. Jā, pie bērni jau no mazotnes jāizglīto arī jautājumos, kas skar savstarpējās attiecības. Jā, nevis tikai mēs ražosim produktīvus, teiksim, speciālistus, kas pelnīs, bet ka mums ir cilvēki, kam ir iedota pratība savstarpējās attiecībās, jā, kas māk veidot savstarpējas cieņpilnas attiecības. Un tajā mums ir jāinvestē, un tā mēs šo vardarbību mazināsim. Bet es nezinu tādus stereotipus, ko atbalstītu, piemēram, vairākums sabiedrības. Jā. Tas, ka tu atbalsti kāda daļa, varbūt degradētas, neizglītotas sabiedrības, tas nenozīmē, ka tas ir sabiedrības stereotips. Vai šī konvencija runā par to, ka visai sabiedrībai ir jābūt kādiem stereotipiem, vai ir tā daļa sabiedrības, kurai ir stereotipi, pret kuru tad vajadzētu aizsargāt tās sievietes? Kā tas ir domāts dokumentā? Nē, konvencija runā par to, ka tas var būt cēlonis, tātad kaut kāda. Iespējams daļai vai ģimenei vai tajā sabiedrībā, kurā sieviete dzīvo vai šim ģimenes tiksim, nu, tam ģimenes paternam ja, vai tam formātam ir nepieņemama kaut kāda šis sievietes sociālā uzvedība vai loma, kas var rosināt vardarbību pret šo sievieti. Un tā ir tā galvenā esence. Es domāju, ka tas
Tur nav nekādas ideoloģijas. Tas vienkārši ir tas, kā sabiedrības daļa locekļi uztver. Nu, jaunas meitenes, jaunas sievietes, vienalga sievietes arī kundzes gados lomu un vietu. Ja viņi grib būt sliežu licei, lai viņi ir sliežu licei, kāpēc? Ja tā ir cilvēka brīva izvēle, ja? Bet ja cilvēks cieši tāpēc, ka viņš nepilda, tiksim, kaut kādu mājas darbu, viņa nav, piemēram, izmazgājusi veļu noteiktajā brīdī, vai viņa nav 9 no rīta, 6 rītā vīram gultā pasniegusi brokastis, tas var rosināt šo te vardarbību, un par to ir stāsts, par kaut kādām pieņemtajām lomām. Protams, ka tas nenozīmē, ka visa Latvijas sabiedrība dzīvo kaut kādā destruktīvā vidē, bet ir mums pietiekami daudz signālu, arī gadā ir pietiekami daudz nogalinātu sieviešu skaits, un mēs to negribam redzēt, mēs to paslaukam zem tepiķu, un tāpēc mēs iluzori domājam, ka mums šo vardarbības gadījumu nav. Viņu ir, un viņu ir pietiekami daudz, un es domāju, ka krīžu centri ir tas vispatiesākais informācijas avots, kuros var redzēt, kur nonāk šīs sievietes. Man liekas, ka šāds viedoklis nozīmē, ka mums obligāti jāpievieno Stambulas konvencija Latvijai, tikai tāpēc, ka Latvijā valdošā teorija un ideoloģija ir, ka vardarbība ir pieļaujama, atbalstama un tālāk. Nu, piedodiet, Latvijā tā tomēr nav. Bet jūs uzdevat jautājumu par šiem stereotipiem. Viens no stereotipu veidiem ir tas, ka ir slikti tad, ja bērnam, puikam, teiksim, māca rīkoties ar āmuru. Bet nedod viņam spēlēties, vai neaiķē viņam spēlēties ar lelītēm. Ir slikti tas, ja darbmācībā viņam nemācīs rokdarbus, bet tikai kaut ko tur no koka vai no metāla izgatavot. Proti, šie ir tie mēģinājumi šos stereotipus pārvarēt, un es pilnībā piekrītu, ja tā meitene grib iet griezt no koka kaut ko vai no metāla un lūdzu, lai iet, bet ticiet vai ne, ir tomēr bioloģiski kaut kāda atšķirība, tad mums arī sportisti nebūtu vīriešu un sieviešu sporta veidi. Mums nebūtu dzīvē arī praksē darba vietās, kur smagumus cilā vienu un otru. Ir kaut kas nedaudz atšķirīgs. Jā, tas ir varbūt stereotips, kāda loma katram bioloģiski kaimam dzimumam ir, bet šī neliela atšķirība, man negribētos, ka viņš ir jāuzspiež, vai ka no mazām dienām bērndārzā mēs uzspiestu viņam obligāti, puisīši, lūdzu ģērbjoties visi bruncīšos, lai jūs sajustos tagad kā meitenītes. Tā ir tā sociālā identitātes uzspiešana caur to izglītošanas formu, lai justos līdzvērtīgi. Bet jautājums ir mazliet citā aspektā. Ok, piekrītu, ratificējam Stambulas konvenciju, ieliekam iekšā ļoti stingri saturnas tur, kur nevaram vienoties par dažiem pantiem. Vienkārši, ja mēs to drīkstētu darīt, izdarām tādu variantu. Uzreiz mēs nākamajā dienā, ko mēs Latvijā darīsim, Tieslietu ministrija piedāvās jaunu modeli, kā apkarot vardarbību, kaut kādu jaunu mehānismu, kāds šobrīd Latvijā vēl nav. Vai mēs gaidīsim, kad atbrauks uzraugi un pateiks tā, jums nav šis, nav šis, nav šis, un tikai tad mēs sapratīsim, ko darīt. Ja mēs esam pievienojušies pretkorupcijas konvencijai, mēs teiksim, ka Latvijā mums nav korupcijas, vai narkotika apkarošanas visiem starptautiskiem dokumentiem, ka mums tādu nav lietu, pievienošanās konvencijai nedod atrisinājumu problēmai, ja viņa pastāv. Problēmu risina, ja mēs uz vietas šādus pasākumus darām. Labi, mums arī daudz laika, es jau jūtu, nepaliek, tad... Ko dod pievienošanās konvencijai? Jo tas ir arī viens no argumentiem. Nu, nekas jau nemainīsies, ja mēs esam pievienojušies. Tur ir kaut kādas īpašas sekas tajā brīdī, kad mēs pievienojamies. Ir vairāk instrumenti. Piemēram, viens no instrumentiem ir vērsts uz finanšu resursu vēršanu uz konkrētiem instrumentiem, kas varētu palīdzēt tātad šīs te vardarbības mazināšanā. Tā vairs nevar būt, tiksim, politiska vienošanās par kaut kādu finanšu līdzekļu atvēlēšanu, bet tā ir noteikti obligāti mērķēta finanšu līdzekļi. Tas ir viens aspekts. Otrs aspekts ir, protams, visi šie krīžu centri. Gan krīžu centri arī sievietēm, kas ir cietušas no seksuālas vardarbības. Tie ir palīdzības tāruņi. Tas ir jautājums par pienākumu veikt kriminālu procesuālās darbības, ziņot par vardarbības faktu arī tām personām, uz kurām attiecas konfidencialitātes ierobežojumi. Bet arī šie visi pienākumi un krīžu centri tie var ir jāietver kaut kādos lēmumos. Tas nav tā pats no sevis. Bet, protams, ka tas ir mehānisms. Mums ir, es domāju, ka būtiski ir tas, ka ir vēl kāds ārējs arī
instruments, kā piemēram Grevio, kas var palīdzēt valstī vēl ieraudzīt tos mehānismus, kuru mums iztrūkst. Un atkal mēs runājam tieši par šo konkrēto tvērumu, par vardarbības izskaušanu. Un tāpēc man šķiet svarīgi ir uzdot jautājumu nevis, kāpēc mums nav jāievieš, bet kāpēc mums ir jāievieš, vai mums pietiekami viss ir atrisināts, vai mums šī konvencija nevarētu iedot vēl kādus instrumentus. Jo ejot pēc, nu, teiksim, vadmotīva, ka mēs tiekam ar visu paši galā, tad man jāsaka, ka mums varbūt nebūtu būtiski neviens no Eiropas padomes paspārnē izstrādātiem juridiskiem dokumentiem, to starp arī Eiropas cilvēktiesību konvenciju, un tomēr mēs esam tās dalība valsts, ja? Tad ir šie starptautiskie nolīgumi, kuri valstīm ir palīdzošs mehānisms. Nē, man kungs, jums ir ko papildināt par to, labprāt, kā tas stimulētu situācijas izlabošanu? Man varbūt no tāda no sabiedrības, no tāda ikdienišu cilvēku skatu punktu. Tātad, ja cilvēks vaicā, kas no tā mainīsies, ka mēs Latvija pievienojas vienam starptautiskam līgumam vai nepievienojas, teiksim, izdara visus tos pašus darbus, ko prasa šīs starptautiskais līgums patstāvīgi, grozot nacionālos likumus un viss. Tiešām atšķirības jau nav, taču nu, no tāda, no valsts starptautiskā tēla viedokļa ir svarīgi, kurā valstu vai tu esi noteiktā valstu klubā vai nē, jo tu vari, piemēram, atcelt nacionālā likumā nāves sodu, bet tu vari arī gan atcelt nacionālā likumā nāves sodu, gan arī pievienoties Eiropas padomes konvencijai par atteikšanos no nāves soda. Tātad rezultāts ir viens un tas pats, taču veids, kādā tas tiek darīts, un būtībā valsts pievienoties noteikti veidu starptautiskiem dokumentiem pauž nu, piederību tām idejām, kas ir ietvertas šajās starptautiskajos dokumentos. Jo ir taisnība, ka mēs varam visu to pašu, kas ir rakstīts kādā starptautiskā dokumentā, ierakstīt nacionālā likumā un viss būs kārtībā. Nu, pieņemsim Eiropas cilvēktiesību pamatbrīvību aizsardzības konvenciju, mēs iekļaujam Satversmes 8. Nodaļā, kas attiec uz pamattiesībām. Vai, teiksim, Eiropas padomes konvencijas par korupcijas novēršanu un apkarošanu. Visus tos pašus noteikumus, ko viņi prasa, teiksim, ka korupcija ir apkarojama, ir ieviešams īpašas institūcijas un jāsako tam visam līdz, to mēs varam izdarīt arī nacionālā līmenī. Bet nu, Latvija jau ir tām konvencijām pievienojusies un īstenojas. Un arī tur ir, no attiecībā, piemēram, korupcijas novēršana ir Greco, šeit ir Grevio birojas, nu, tātad starptautiski tāda izveidota starpvalstu institūcija, kas skatās, kā nu, tad konkrēti šī valsts pilda ikdienā. Bet viņu lēmumi arī ir rekomendējoši, nevis piespiedi. Jā, nu, tie ir monitorings tātad no ārpuses. Un te ir tā, ka es esmu saskatījis tādu zināmu tendenci, ka mēs pievienojamies tādiem starptautiskiem dokumentiem, kur mums vai nu, mēs esam spiesti kaut kādā mērā, nu, dēļ tā, ka mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts vai NATO dalībvalsts tur būt, un tur, kur tas mums nav saistīts ar kaut kādām, nu, nezinu, kaut kādiem finansiāliem labumiem vai stimuliem, nu, tur mēs esam tā mazliet atturīgāki uz to visu. Ja teiksim, attiecībā uz korupcijas novēršanu vai citiem noteikumiem, mums ir tur jābūt, vai teiksim, uz banku finanšu jomu, mums tur ir jābūt, lai mēs varētu būt tajā globālajā tirgu un vispār mums kāds runātu. Šeit tā nav. Tai pašā laikā, nu, ja mēs skatāmies tās valsts, kas ir pievienojušās konvencijai, nu, tas valstu klubiņš ir diezgan reprezentābls, jā. Vai mēs esam Turcijas daļā, vai mēs esam, nu, Rietumu Eiropas daļā, Skandināvijas Rietumu Eiropas daļā. Un, protams, ka, nu, tauta, balsojot par politiskiem spēkiem, nu, izdara savu izvēli kaut kādā ziņā arī. Jā, es negribu teikt, ka tas ir, nu, tā kā kolēģi teica, ka tas ir Kremļa, nezinu, spiediens vai neratificēt, nu,
Tā, nē. Nu jā, bet es tomēr vēl gribēju paspēt runāt par sekām. Kūtra kungs minēja, ka varētu pievienoties konvencijai, bet ja tur nebūtu šis te dzimtas jautājums, dzimuma jautājums ar savu īpašo termiņu. Bet Latvija šajā termiņu. Jautājumā nevar izdarīt, atgāpi. Jūs nevarat izdarīt, jūs nevarat noslēgt līgumu un pievienot atrunu, ka faktiski līgums uz jums neatiec. Tas ir savtarpēji pretrunīgas darbības. Nu jā, bet tad ir jautājums Kūtra kungam, tad, ja varētu tā īsi pateikt, nu, kas būtu sliktākais, kas notika, ja mēs pievienojamies ar visu dzimti šai konvencijai, nu, kas tās būtu viendzimumu pāru laulības mums pieprasīta, vai visiem būtu jāiet puišiem kleitās uz skolas, nu, kas ir tas, kas var notikt? Ok. Es nezinu, kas ir labāk, vai ja mēs esam pievienojušies kādā klubiņā, vai valstu salīdzinošajā tabulā mēs ieņem labāku pozīciju. Un man liekas, ka attiecībā uz šo tēmu, uz vardarbību ģimenei un sievietēm, man liekas, Ziemeļvalstīs bija augstāks līmenis nekā Latvijā salīdzinoši. Jā, mums bija 39%, ja nemaldos, tur bija 47%, pat lielāks skaitlis dažās valstīs. Bet, ok, tāds, kas var notikt? Man ir grūti paredzēt, kas var notikt, jo... Nu, mums ir pieredze no citām valstīm, mēs neesam pirmie, kas pievienojas, tad kas var notikt? Es negribētu paredģot kaut ko, kas var notikt. Es teiktu tā, ka mums vajadzētu strikti pastāvēt uz savu satversmi un nepieļaut mainīt satversmē ierakstīto domu, vērtību. Bet satversmē ja tur pievienojamies, nopret. Satversmē aizsargā tradicionālās vērtības. Un tāpēc es ļoti negribētu, ja mums kāds no ārienes uzspiestu vai prasītu, kāpēc mēs Latvijā neesam ieviesuši, es nezinu, kaut nu, kādus... Mums jau tāpat to var sākt prasīt, tāpēc, ka ir jau dažādi starptautiski tiesas spriedumi, Herbs kungs ir nevar vispār paprasīt tādā veidā. Nē, nu, arī tad ar konvenciju toši nevar prasīt, jo viņiem jau ir tikai rekomendējušas raksturs. Herbs kungs gribēja papildināt, par kas var notikt. Jā, es gribēju papildināt tādu aspektu tieši par jēdzieniem un to jēdzienu interpretāciju. Jā, mums ir jau tāda salīdzinoši nesena pieredze par tādu jēdzienu kā ģimene interpretācija vai pārinterpretēšanu, kas ir, ko ir veikusi arī satversmes tiesa. Un satversmes tiesa, interpretējot satversmi šajā jautājumā, interpretēja to tai skaitā Eiropas cilvēktiesību konvencijas gaismā. Atsaucās arī uz atziņām, ko ir paudusi Eiropas cilvēktiesību tiesa. Līdz ar to mani nepārliecina arguments, ka šis te jēdziens dzimte, ka tas šauri attieksies tikai šo te konvenciju, un ka nekādīgais šīs konvencijas rāvjiem tas neizies. Nē, bet ja es pareizi sapratu, ka arī cilvēktiesība konvencija nav labvēlīga mums tādā gadījumā. Nē, es ļaujiet man pabeigt to domu. Man nepārliecina arguments, ka šis te jēdziens dzimte, kas tiks asimilēts mūsu tiesību sistēmā ar ratificējošo konvenciju, ka tas it kā paliks šauri tikai šīs konvencijas ietvaros. Nu, nebūsim naivi. Ja ir iespējams pāri interpretēt jēdzienu, par kuru nu, nevienam bērnam varbūt nebija šaubu, un tagad mums ir cita definīcija, tad kur nu vēl vairāk mēs varam nonākt pie situācijas, ka mēs pāri interpretēsim jēdzienus vīrietis un sievieti. Kaut vai šodienas juristu vārdu rakstu iesaka izlasīt, tur ļoti smuki parādās, kad konvencija nedefinē, kas ir sieviete. Un attiecībā uz to, ka Eiropas cilvēktiesību konvencija mums būtu nekādā gadījumā, bet es vēlos vērst uzmanību uz nesenu Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumu, attiecībā uz kuru Polijas tiesnesis šajā tiesā izteica savas atsevišķās domas. Un viņš akcentēja tādu lietu tieši par to, kad nu, kādu mēs ceļu ejam interpretējot šos starptautiskos dokumentus, vai mēs viņus interpretējam tādā redakcijā, kādā viņi ir ratificēti tajā brīdī, kā viņi tiek saprasti tad, vai mēs šajos dokumentos ielasam lietas, jā, kuras pie ratifikācijas mēs nebūtu zinājuši vai gribējuši ratificēt. Un to mēs redzam šobrīd gan no gan satversmes tiesas spriedumos, gan Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumos, ka tiek ielasītas lietas, par kurām valstīm ir pretenzijas, jā, ka viņas iebilst, ka viņas nav ratificējuši šādu konvenciju ar šādu saturu. Ja tā ir tā baža tieši attiecībā uz jēdzieniem. Jā, bet jā, es atvainojos, ka es steidzinu, mums tiešām dažas minūtes ir tikai palikušas, bet es pareizi sapratu, ka jūs baidaties, ka varētu nākotnē tad šo te jēdzienu
dzimte vai dzimums kaut kā izkropļot Latvijā? Protams, kas ar, nu, piemēram, protams. Kas varētu notikt atteikties no vīriešu un sieviešu definiciju? Nu, nē, nu, redziet, ja mums notikt? Jau šobrīd pirms to konvencija nav ratificēta, juristi pauž viedokli, jā, kad lai konstatētu personas atbilstību sievietes statusam, bioloģiskais dzimums nav svarīgs konvencijas izpratnē. Jā, tad nu, padomājiet, kādas sekas tam var būt. Jā, tad cilvēks, kurš uzskata sevi bioloģisks vīrietis, kurš sevi identificē kā sieviete, šīs konvencijas ietvaros, viņš var pierādīt, ka viņš ir sieviete. Jā. Un kas viņam liedz pierādīt šo pašu statusu citās jomās? Jā, ja viņam ir šis status akceptēts konvencijas izpratnē, jā, kura būs tā institūcija, kas pateiks, nē, apstāsimies šeit, jā, tālāk nē. Jā, nu, tie ir jautājumi, ko mēs redzam, par kuriem notiek diskusijas sabiedrībā, kur citās valstīs tas jau ir aiziet līdz šim te kopīgajām toaletēm, līdz tiem absurdiem, ka mēs tagad nu, nav vairs viena dzimums, ir, jā, nu, ir šie te vairāk dzimumi, ka mēs nonivilējam šīs te bioloģiskās atšķirības te dzimumiem. Par šīm bažām. Nu, ļoti grūti komentēt par kaut kādiem spekulācijām un pieņēmumiem. Neesmu nevienu tādu faktu, kur būtu kaut kādas šādas konkrētas norādes, kādai no dalību valstīm dotas, līdz ar to, un attiecībā arī uz šo dzimtas jēdzienu, ka tas tiktu paplašināti tulkots kaut kādā citā gaismā. Līdz ar to ir ļoti grūti atbildēt uz šādu pieņēmumu. Jā, atteikšanās no sievietes un vīrieša definīcijas būtu pretrunā satversmē. Es jau trešo reizi varu tikai norādīt to, ka satversmes tiesa savā nolēmumā atsaucās arī uz to, ka tā tad ir starptautisks līgums, un starptautiskam līgumam tiek dots klāt arī paskaidrojošu materiālu. Un šajā paskaidrojošā materiālā tiešā tekstā ir uzrakstīts, kas kliedē šīs izteiktās bažas, ka lūk ar šo jēdzienu tiktu nezinu, pārveidots jēdziens sievietes saturs. Nu, nē. Jēdziens dzimte ir saprotams noteiktā veidā. Tas ir vīrietis un sieviete. Nav paredzēts ar to šos jēdziens mainīt. Par kopējām toaletēm es pat nevaru komentēt. Bet es gribēju attiecībā par toaletēm, gribēju gan pateikt. Ja mēs tam minam to, ka Latvijā lūk nav vairāk vai nav dzirdēts par aizspriedumiem attiecībā par dzimumu līdztiesību. Nu, viens konkrēts mans piemērs, tātad, ja es kā vīrietis un es rūpējos par saviem mazajiem bērniem, kad viņi bija maz zīdainīši, un man bija nepieciešams viņiem nomainīt autiņus, tad kur es to varēju izdarīt? Tikai ieejot sieviešu toaletē. Vīriešu toaletē pārtinamā galda nav. Tātad tas ir viens no dzimuma aizspriedumiem. Man šķiet, ka tas ir normāli, ka valsts par to rūpētos un novērstu šādas jautājumas, skaidrotu un sakārtotu šo jautājumu. Tas pats arī attiec uz jūsu pieminēto gadījumu par spēlēšanos zvaigžņu karavīra tērpā vai pelnrušķītē. Kāpēc meitene nevarētu būt zvaigžņu karavīrs tērpā un puisis pelnrušķītes tērpā? Vai viņi tajā brīdī kaut ko, nu, es nezinu, globāli maina šajā izkārtojumā pasaulē? Tas tāpat kā vīrietim. Es domāju, ka nē. Tur jau tā lieta, ka ja mēs tos cilvēkus ieliekam kaut kādos tādos stereotipu rāmjos, un par to tā konvencija var ir, ka mēs jau cīnamies, un ka tā konvencija ir domāt, lai mainītu to stereotipisko domāšanu, tas, ka cik daudz situāciju, kur sievieti piedzīvo emocionālu, fizisku, psiholoģisku, ekonomisku vardarbību no savu partneru puses, kur viņa nav nedz iespēju, nedz tas, ka viņa tiek pierunāta paliec vai kā. Mums, starp citu, pat izklaides industrija, pieņemsim, ir raidījums ģimene burkā. Šodien Delfos ir lūk raksta par to, kā sieviete 8 gadus mēģina šķirties no šī vīra, tas tiek translēts sabiedrībā, ka tas ir normāli, ka lūk ir vīrietis, kurš pakļauj būtībā šo sievieti emocionālai vardarbībai. Visi skatās, visi ir izklaidēti par to. Nu. Tā ir tā mūsu situācija, un tur mēs arī esam. Jā, nu. Bet neviena konvencija to nemainīs, kamēr cilvēki paši nepamanīs to un nesāks domāt patstāvīgi. Ne, to mājturību sieviete ir, tātad ir jāprot iesist pašai naga, lai piekarinātu glezno un vietu, ir jāmāk iešot poga un pārtīt arī zīdēm. Bet to arī skolā bet skolā tēt arī māca visiem visu. Jā, tā kā tas jau arī notiek. Jau notiek jā, bet par sabiedrības saliedētību, droši vien, ja sabiedrība būtu vienota šajos jautājumos, tad pie mums
mums būtu viss vai nu pilnīgi slikti, vai arī viss būtu ļoti labi, jo tas, ka ir šīs te pretrunas, tas arī rāda, ka nu, ir problēmas, bet ne visiem. Labi, es teikšu paldies. Šodien kopā ar mums bija Lauma Paegļkalni, Jānis Nemanis, Gunārs Kūtrs, Kaspars Herbsts, juristi. Man, diemžēl, neatliek laika pateikt visu jūsu amatus, bet liels paldies par piedalīšanos sarunā. Rīt krustpunktā apspriedīs prezidenta kandidāts, bet raidījums tagad izskan producenta TV Junāma. Visu labu! Fakti un viedokļi. Krustpunktā.